Par skaistu tradīciju ir kļuvis arī konkursa gada balva Rīgas arhitektūrā. Tā mērķis sekmēt ilgtspējīgas un kvalitatīvas arhitektūras un pilsētvidas veidošanos Latvijas galvas pilsētā. Un šonedēļ vienlaikus ar Rīgas domas atzinību pasniegšanu Rāsnamā tika atklāta skatei 2014. Gada balva Rīgas arhitektūrā atzīmēto būvju fotogrāfiju izstāde. Pašvaldības atzinības saņem personas, kuras ir izdarījuši ko vērtīgu tiešām. Ja? Un tas, ko mēs gribam tiešām, un arī tagad trešo gadu jau izvirzam šai atzinībai arhitekts, mūsu prāt un arī žūrijas prāt un arī sabiedrības prāt, šie arhitekti parādījuši savu profesionālo varēšanu, un mēs esam redzējuši viņu nozīmi tieši šo projektu īstenošanā. Lai nu mēs zinātu tos, kuri ir tie varbūt labākie, šobrīd labākie, un otrs, lai arī jaunie vai citi zinātus, ko, teiksim, vērtēt, ko skatīties, no kā mācīties, no kā ņem piemēru, kā labas lietas notiek pilsētā. Es domāju, tā ir ļoti svarīga lieta. 2014. Gada laureāti arhitekts Ģerts Valainis par RTU arhitektūras un pilsētu plānošanas fakultātes projektu, arhitekta Zaiga Gaila par Žaņa Lipkas memoriālu, arhitekts Rolands Brūzgulis par promenādi no dzelzceļa līdz sala tiltam un arhitekts Arvīds Līkops par pamatskolas Rīdze pārbūvi. Garoziņi ir katrai profesijai un katram liekas, ka viņa darbiņš var būt grūtāks un mazāk novērtēts. Ja ir darbi profesijas, kur uztop produkts pa kādām stundām vai dienām, arhitekti strādā pusgadu, gadu pie objektiem, kamēr to projekta dokumentācija un bieži vien vēl tik pat, kamēr šo objektu būvē. Līdz ar to, ja ir ieguldīts tik liels darbs un viņu pamana un novērtē, protams, tas ir patīkami un to vienmēr ir prieks dzirdēt. Labākos darbus fotogrāfijās Rāsnamā iespējams aplūkot līdz 20. Martam, bet vēl labāk doties ekskursijā par Rīgu un skatītos klātienē. Izstādes mērķis ir rādīt un komunicēt un iedvesmot un stāstīt par to labo, tiešām labo, ar uzsvaru uz labo, vērtīgo, kvalitatīvo, kas notiek pilsētvidē. Ja? Un dot iespēju arī sabiedrībai pirmkārt zināt par to, kas notiek. Pašiem braukt, mēs aicinām braukt uz šiem objektiem, vērtēt viņus, izbaudīt, lietot un tādējādi, nu teiksim, bagātināt sevi zināšanas par Rīgu un pilsētu.